Mūsdienīgās tehnoloģijas pārvērš saules enerģiju siltumā un sedz līdz 60% no nepieciešamās enerģijas. Šajās tehnoloģijās ir nākotne. Tā nav fantastika, jau tagad uz māju jumtiem ir saules baterijas, kā arī kolektori. Daudziem tā ir realitāte. Uzņēmums Sun Investment saviem klientiem piedāvā dzīvē nepieciešamo sistēmu alternatīvu, kas visu gadu var būt gaismas un siltuma avots. Saules baterijas ražo elektrību, bet kolektori uzsilda ūdeni. Saules kolektori ir ražoti Latvijā pēc mūsu patentētas tehnoloģijas. Un šī gada vasarā tātad tiem ir veikti testi. Un šajā gadījumā viņi atbilst visiem Latvijas standartiem un arī Eiropas Savienības kvalitātes standartiem. Saules kolektori ir mūsu uzņēmumā pirmā ražotā produktu līnija zem brenda Cellsol vēja ģeneratori, kas tiks laist pārdošanā nākamā gada vidū. Sun Investments ir vienīgais uzņēmums Baltijā, kas uz savu tehnoloģiju pamata ražo saules kolektorus un baterijas, kā arī vēja ģeneratorus. Un iegādāties tos var šeit pat Latvijā. Līdz 1. decembrim, ja kurš interesants var pieteikties valsts atbalsta programmai, tādējādi saņemot atpakaļ 50% no iztērētās naudas šādu sistēmas uzstādīšanai. Pēc Cellsol alternatīvās enerģijas sistēmas uzstādīšanas jūsu apkures rēķini būtiski samazināsies. Pie tam jūs atbalstīsiet Latvijas ražotāju. Sun Investments izstrādātās tehnoloģijas dod iespēju saņemt pietiekamu daudzumu enerģijas no dabas uz sava zemes gabala. Rezultāts tiek sasniegts kombinējot saules modeļus un vēju ģeneratorus. Tie ražo elektroenerģiju telpu apgaismošanai un sadzīves iekārtu darbībai, apsilda ēku, uzsilda ūdeni, pilnīgi neatkarīgi no centralizētiem gaismas un siltuma avotiem.